jāsaka, ka mēs tuvojamies samam pēdējiem skaņu darbam, tāpēc es vēlreiz gribu jums izstāstīt šo brīnišķīgo mūziķu vārdus. Viktors Rītavs! Aleks Persnikins! Andrīs Buķīs! Mēs augšām! Toms Timofejevs, kontrabass! Kāds manakas saksifons! Mani sauc Inga Bērziņa, es tiešām biju priecīgi būt kopā ar jums šovakar. Pēdējais skandarbs, kas saucās Dear Lee, Beloved. Thank you.